Re, viss ēters ir te! Bet savā 20. Darbības gadā neskaidra nākotne ir 1991. Gada barikāžu muzeja darbiniekiem. Privātais, bet valsts akreditētais vēstures liecību glabātājs nonācis finansiālās grūtībās. Kultūras ministrija aicinājusi muzeja materiālus nodot citām krātuvēm, bet muzejas nākotnē varētu būt kādas citas iestādes filiāle. Un turpina Madara Līcīte. Ar mērķi saglabāt barikāžu piemiņu, muzeju pirms 20 gadiem dibināja 1991. Gada barikāžu dalībnieku biedrība. Muzejs atrodas tai piederošā ēkā Vecrīgā. Daļa telpas tiek izīrētas, bet pandēmijas sloks arī īrniekiem bijis pārāk smags un muzeja ienākumi būtiski sarukuši. Jāmeklē kaut kāds visus apmierinošs risinājums, jo mums ir sava vietā un mēs savu ieguldījumu veicam un arī veicam, kam ir nebija šī Covid krīze. Barikā kādas tas ir kulminācijas punkts Latvijas atmodā. Valsts dotācija muzejām ir 20 000 eiro, bet cik vēl pietrūks muzeja pārstāvi neatklāja. Kultūras ministrija Saeimas izglītības komisijas sēdē šodien iezīmēja vairākus scenārijus. Te skaitā pat muzeja likvidēšanu, muzeja krājumus, pētniecību un komunikāciju nododot vēstures muzejam. Esošās situācijas saglabāšana neesot iespējama, jo muzejs nespēja sekt izdevumus. Daļa izdevuma muzejam jāfinansē pašam, jo valsts pilnībā nevar uzturēt privātu muzeju. Muzeja forma nav vienīgā, kādā veidā šo tēmu var sabiedrībai ir iespējams komunicēt. Muzeja pārveide par Kara vai Nacionālās vēstures muzeja filiāli neesot racionāli. Kā apgrūtinājums tādā gadījumā pakļūt arī muzeja īpašumā esošā māja, kas nav uzskatāma par tiešu barikāžu liecinieci. Mūsu gadījumā mēs neredzam šo te praktisko vajadzību pēc vēl vienas struktūra vienības, kas saucās, vienalga, kā viņi saucās, barikāžu muzeja nodaļa. Saeimas deputāti uzsver, ka diskusija nav tikai par muzeju, bet par cieņas izrādīšanu mūsu valsts vēsturei. No, tiešām nav tā, ka šāda ziņa par muzeja likvidāciju, nevis par kļūšanu par filiāli kādam citam muzejam, ka tas būtu signāls, kas tiktu tulkots varbūt ne tādā gaismā un par vēstures lapusēm, ar kurām mēs domājam ļoti lepoties. Neskaidrs ir arī dzeltenā muzeja busa liktenis, kas varētu nonākt Rīgas motoru muzeja krājumos. Autobusu uzturēšanai un remontam tiekot tērēti 25 000 eiro gadā, taču motoru muzejam autobuss būtu interesants arī kā tehnikas vienība. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.